Bargo salu, ko piedzīvojām pagājušās nedēļas sākumā, krasi nomainījis atkusnis. Sniegotās un dažviet slikti notīrītās ietves un ceļi šobrīd atgādina slidotavas. Tieši mainīgie laikapstākļi ir iemesls, kāpēc palielinājies traumu gūšanas gadījumu skaits. Piemēram, Daugavpils reģionālajā slimnīcā aizvadītajās brīvdienās, gūstot dažādus lūzumus, brūces un sasitumus, pēc palīdzības vērsies 51 pacients. 5 pacienti ir hospitalizēti, 4 traumatoloģijas nodeļa un 1 neirokirurģijas nodeļa. Visi pārējie ambulatoriem aizgājām. Nu, bija vienkārši nelieli lūzumi. Nu, bija pagaida nebija tik daudz. Viens vai divi pacienti tikai. Šodien jau labāk. Mierīgākas brīvdienas aizvadītas Rēzeknes slimnīcā. Tur pēc kritieniem palīdzības sniegta vairāk nekā 20 pacientiem, no kuriem joprojām ārstēšanos slimnīcā turpina 5. Lielākoties tie ir vecāka gadagājuma cilvēki. Vidēji kaut kur 2 lūzumi kaida dīnā varētu būt, bet tā ir var variēt. Baigi no laikapstokļiem atkarīgs lūzumi, kas atkarīgi no laikapstokļa morā, teiksim, no snīga. Nu, tie ir vecoki cilvēki, kam ir drusku ir koordinācija švakoka, kam ir kauli trausloki. Jaunoki var pizemēties, nokristi, negūt lūzumu. Pacienti ar smagiem lūzumiem uz Rēzeknes slimnīcu tiek hospitalizēti arī no Ludzas medicīnas centra, kur reformu dēļ jau vairākus gadus nav traumatoloģijas nodaļas. Mēs sniedzam, nu, tā teikt, ambulatoro palīdzību, uztaisam diagnostiku, uztaisam rentgenu, imobilizējam lūzuma vietu, ja tiešām ļoti smaga trauma, kura nepieciešama arī operatīva ārstēšana, ārstēšanās traumatoloģijas nodaļa, tad mēs saucam NNP dienesta mašīnu un sūtam uz reģionālo slimnīcu Rēzeknē. Lai gan vienotu padomu, kā pareizi krist mediķiem nav, viņa atgādina, ka slidenajā laikā no krišanas un smagu traumu gūšanas var pasargāt apavi ar ziemīgajiem laikapstākļiem piemērotu zoli. Viens ir tomēr apavi ar labu protektoru vai nesleidiet uz zīmes apavi, ka ir vecoks cilvēks, nu, paliek liedzekļus uzdrošinoties tomēr. Jimti lītot par to, ka daudzi cilvēki tomēr kaut ar sopiem, ar kaut kādiem reibūņiem. Vienalga najam tos palieglēdzekļus, vai nu kruķus, vai nu staiguļus, vai spīķēšus. Protams, ir tie pingvina gaita, da, kad vairāk nu sona iz sonu iz slidenas virsmes, tas parasti palieidz. Līdztekus lūzumiem un sasitumiem aizvadītajā nedēļā Latgales slimnīcās nogādāti arī vairāki cilvēki apsaldējumu dēļ, turklāt tik smagā stāvoklī, ka apsaldētās ķermeņa daļas nepieciešams amputēt. Beatrise Jakobsāne, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.